Re, viss ēters ir te! Arī vairākiem Daugavpils uzņēmējiem šajā saspringtajā laikā daļēji vai pilnībā nāks pārtraukt savu darbību. Cieši gan uzņēmumu, gan darbinieki, gan arī saistītās jomas. Piemēram, piegādātāja reklāmas aģentūras, kur pakalpojumi uzņēmiem ārkārtējā situācijas laikā nav nepieciešami. Un plašāk kolēģi no LRT+. Kamēr Daugavpils domes ārkārtas sēdē izskatīts jautājums par to, kā kompensēt karantīnā pavadīto laiku pašvaldības iestāžu darbiniekiem, tikmēr privātie uzņēmumi cenšas šo ārkārtējo situāciju pārdzīvot saviem spēkiem. Tā kā karantīnas laikā atcelti starptautiskie pasažieru pārvadājumi caur lidostām, ostām ar autobusiem un dzelzceļu transportu, Daugavpils uzņēmums Megabus LV, kas dibināts pirms 10 gadiem un nodarbojās ar pasažieru pārvadājumiem no un uz lidostām, vēl pirms karantīnas nodarbināja 15 cilvēkus. Tagad uzņēmums cieš finansiālus zaudējumus, jo pilnībā pārtraucis darbību. Mūsu darbība ir pilnībā saistīta ar lidostām Rīga, Kauņa un Viļņa. Tas, kas tagad notiek valstī, mums tas nozīmē pilnīgu darba pārtraukšanu. Jau šodien runājam ar maniem kolēģiem par to, kā sāksim laist atvaļinājumos. Pirmo mēnesi, protams, atvaļinājumu apmaksāsim. Kas būs tālāk, nezinu. Ļoti šaubos, kā karantīna beigsies 14. aprīlī. Uzņēmuma vadītājs piebilst, iespējams šim grūtajam laikam vieglāk tikt pāri palīdzēs tas, ka uzņēmumam nav kredītsaistību. Cita uzņēmuma, Mācību centrs Plus, kuri nodarbojās ar pieaugušo un bērnu apmācībām, vadītājs stāsta, iespējams šis laiks dos iespēju attīstīt pasniedzēju un klientu prasmes strādāt attālināti tiešsaistes režīmā. Uzņēmuma mācību programmu sarakstā ir grāmatvedība, valodu kursi, komerczinības, projektu vadīšana un daudzas citas jomas, kuras var mēģināt īstenot arī strādājot attālināti. Dabīgi, ka tad, kad mēs uzzinājām, ka jāpārtrauc apmācības, mēs to izrunājām ar visām grupām, paskaidrojām, ka apmācības uz kādu laiku tiks pārtrauktas. Bet mēs mēģināsim pielikt visus spēkus, lai uzsāktu tās jaunā formā. Mums tas jau ir izdevies. Vakar mums bija pirmās apmācības tiešsaistē. Viss ļoti labi sanāca. Grupas ir gandarītas. Nav pazaudēta informācija, pasniedzēji ir priecīgi, tā ka, protams, ir nedaudz bail. Kā būs tālāk? Mēs mēģinām un vienmēr esam mēģinājuši izpildīt visas prasības, bet skatāmies, kas notiek tagad. Mūs interesē, kāda būs mūsu nākotne. Lielākā daļa no mācību centra pasniedzējiem šobrīd ir bezalgas atvaļinājumā, bet katru dienu tiek pievienotas jaunas online apmācības virtuālās stundas, lai pasniedzēji varētu atgriezties darbā. Tāpat arī klienti izmanto šo laiku nevis atpūšoties mājās, bet gan mācoties attālināti. Lai palīdzētu uzņēmumiem un iedzīvotājiem šajā situācijā, Daugavpils pilsētas vadība izskata iespēju ieviest atliktos maksājumus, kā arī piebilst, ka netikšot piemēroti soda procenti par kavētajiem klientu maksājumiem Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmumam. Liene Virza, Aleksandrs Hristovs, LRT+.